periodā jūs rādījāt tiešām skatām hokeju, varbūt jau pirms spēles, lai kārtīgu, teiksim tā, spēlētājiem iedvest tādu... Zinām, ja korespondenti, mēs par to runājam, saprotiet, mēs par to runājam, mēs sacentējam uzmanību arī pa pretinieku, teiksim, spēcīgas vājākām pusēm, jā, un acim redzami, kāpēc, teiksim, tas viss sēžo, nu, tas nāk ar pieredzi, ar gadiem, jā, un mēs par to ļoti daudz runājam, ļoti tie pievērst daudz uzmanību, jā, ar cieņu, jo tik vienkārši neviens, tas ir play-offs, cilvēki nāk ar zilumiem, ar sasitumiem, ar, teiksim, spiesti rekur pretinieka treneri leikt uzbrucējas, leikt aizsardzību, un viņi tāpat iet un spēlē. Nu, šodien šīdien spēle varbūt kaut ko jums pamainīsiet arī rītdienas spēlē, jeb neko nemainīsiet? Mēs vēl paši trenera korpusu izanalizēsim, rīt no rīta mums ledos, un tad uz svaigo galvu, kas saka, pieņemsim lēmumus. Igor, pirmais periods tomēr, nu, samērā pasīva arī aizsardzība bija jāatzīst, laikam, kas deva Jelgavniekiem vairākas labas muriņas, kurš arī gols. Uz to norakstāmus vai arī kaut kādu zināmu mērā psiholoģiskas problēmas pēc neiekļūšanas finālā, tomēr... Nu, loģiski, es neslēpšu, nu, loģiski tas arī ietekmēja, jā, un, teiksim, pārbraucot no Ogres, ka man ir tika dotas divas brīvdienas, sestdienas vēdēm mēs strādājuši, loģiski, ka emocionālais fons, teiksim, ir pamainījies. Spēlētājiem komanda pārdzēvo, ka nespējam iziet kurbadu, jā, jo tiešām arī pēdējā spēlēs vēlreiz atzīmēšu. Mēs visu darījām iespējamo, lai atspēlētos un atvestu piekto spēlu šeieni. Tas ietekmē, tos neslēpšu, jā, un tik vienkārši kaut ko tagad mainīt. Mēs mēģinām runāt, mēs mēģinām motivēt, uzmundrināt. Šodien spēlē sākumā bija nervozitāte pazīmes, tas ir jūtums. Mēs nespēlējam to spēli, ko mēs prasam, ko mēs esam pieraduši redzēt no savas komandas. Mieskaļiem Andrisenamovs, ja? Jūs vēpāju paliektu braucis uz... Paliekam, protams, jo nav vērts braukā, jo vēdējā spēlē paliekam uz vietas. Jā, bet jūs sastāv problēmām laikam ir cevišķi, ja? Mūsu. Paldies! Tāpēc!